jaunajām māmiņām par bērniem piepīt. Bet šo tēmu var tikpat labi apspriest arī, kā mēs varam rūpēties par šo cilvēku līmumu fiksē. Tad es pieskaršos pie tā, kā mēs ar alternatīvām atteikšanas metodēm, nu šīs nezinās metodas, bet kā ar paņēmieniem, mēs varam dabiskā veidā paaugstināt rūpnieši jauno māmiņu un bērnu imunu sistēmu. Iepriekš vakardien izskanēja vairākas reizes. Varbīt pārtraukt. Izskanēja vairākas reizes, kas tā tāda imunu sistēma ir. Kaut kas ļoti utopisks. Viņu nevar ne pastāstīt, ne nodefinēt, kas ir imunu sistēma. Mēs visi zinām, ka cilvēkā organisms ir sadalīts vairākās sistēmās. Varbūt jūs man varat palīdzēt nosaukt, kādas organismu sistēmas jūs zināt endokrīnā sistēmas. Rastīšu lieliem kurtiem vienkārši endokrīnā sistēma. Kādas vēlas?
imūno informācijas satur transfer faktors. Tā mēs arī saucam transfer faktors. Krieviski tas ir faktor pirinosa. Saiznājumā TN. Faktor pirinosa, jā. Pirmpienas, krieviski ir būt no loģīva, jebkuriem dzīvniekiem, zīdītājiem atrodās pirmpienā transfer faktors. Tās ir mazas signāla molekulas, kuras satur informāciju par visu šo sistēmu pareizu darbību. Ja pirmais ķēres posmiņš iztrūkst, ja vieniņš nav dabūjis šo informāciju no mātes piena, tad viņam imūnās informācijas sākuma periodu būs, kā teikt, izslēgts. Un viņš būs slimojošs, ātri pieķersies dažādas vīrusu saslimšanas, un viņam nāksies tikai cīnīties ar to, ko viņš dzīves laikā tagad iepūs. Kā transfer faktoru atklāja? 1949. Gadā Šerlots Lorenss, tāds zinātnieks, konstatēja to, viņš strādāja ar slimniekiem, kuri slimoja tuberkulozi. Viņam bija divas grupas cilvēki, kuri bija pārslimojuši tuberkulozi un tie, kuri bija tikko saslimuši. Viņš konstatēja to, ka pārlejot asinis, jeb asins sarunu, šiem slimojošiem cilvēkiem viņi ātrāk atvesaļojas. Tas nozīmē, ka tie, kuri bija izslimojuši, savā organismā nes kaut kādu informāciju. Un informācija tika ieslēgta šajās transfer faktoru šajās molekulās. Un iedodot šo informāciju tiem, kas slimo, viņi atrāk pašas pārvisturojās. Respektīvi, šis ir tas bērnesis faktors, ir transfer faktors, kurš iemāca šiem slimojošiem cilvēkiem atkal atrāk atvisturoties un reabilitēties. Šī molekula ir sastāvu aminoskābēm, un dabā, kā mēs viņu varam iegūt, transfer faktors, par to stāsta transfercepcija, tā ir jāna zinātne, un par to internetā arī ļoti daudz, var daudz ko vienu izlasīt, transfercepcija. Tātad, kā mēs viņu dabā šo transfer faktoru varam sastāt, tas ir gulbs pirmpienā, ir kuru zīdītājiem viņš ir sastāpums, vai tā ir gaķis, vai tā ir belīte, vai trusis, vai kaza, ir kura māmiņa nodod savām vēriņam šo informāciju tādā veidā. Lai viņu iegūtu arī tagad cilvēku vajadzībām šo transfer faktoru, ir zinātnie grupa izgudrojuši veidu, kā no gulbs pirmpiena, sasaldējot viņu, un pēc tam no 1 kilogramu šī sausā pirmpiena, no 5 kilogramiem iznāk tikai 1 kilograms šo molekulu. Tas ir viss tā visstehniski informācija. Gribēju pastāstīt par to, kamdēļ tad grūtnieces, kamdēļ šī tēma ir svarīga grūtniecēm. Grūtniecēm un jaunajām māmiņām dabiskā veidā ir pazemināta imunitāte, lai viņa neatbildu savu augli. Lai viņa neatbildu savu bērniņu. Lai ķermenis, kā teikt, lai būtu grūtniecības ciklu. Un tādēļ šī imunitāte ir pazemināta. Līdz ar to, ja grūtniecis saslimst, viņai ir ļoti maz šo te produktu skaits, zāļu, medikamentu, ko viņa varētu lietot šajā saslimšanas laikā, ņemot vēl vairāk to, ka viņa imunisistēma ir dabiskā veidā pazemināta. Pirmdienas šīs transfer faktors viņai var nākt palīgā, lai viņas imunisistēma pirmkārt viņu pašu nostabilizētu, otrkārt, lai iemācītu un arī bērniņam iedotu to informāciju, viņas jauniem bērniņam, kā teikt, informāciju iedotu. Un tādā veidā viņa
Mūsu gadsimtā veselības ministrija bija izdevusi tādu rīkojumu nelikt zīdaiņus pie krūzes pirmās trīs dienas. Līdz ar to mums tas cikls varētu būt arī bijis pārtraucis. Tādēļ mēs neesam saņēmuši iedzimto imunitāti ar pirmu dienu. Kādas izpaužās? Transportators mums veic trīs dažādas funkcijas. Viņš ir kā supresors, tas ir, ja ir sakaļināta imunsistēma kāda stresa rezultātā, vīrusa saslimšanas rezultātā, viņš mums palīdz tā kā nomierināt ieskriešos zirgu apstākļus. Tātad mēs varam viņu arī izmantot tad, lai pie dažādām alerģiskām saslimšanām, lai arī tās nomierinātu, un lai visu šīs organu sistēmas arī strādātu savā starpā normālā režīmā. Tātad šī zinātne nav izgudrojums, tas vienkārši atklājums, tas ir dabā jau bijis, paudžu paudzēs, mums tas pieder, mums viņš tikai jāizmanto. Un ja ir kaut kāda vairāk informācija nepieciešama, kā var izmantot šo vielu grūtniecēm un bērniem, tad to var gan internetā uzzināt vairāk. Spriedot informāciju, kur viņi konkrēti var sameklēt. Kā mēs bērniņam varam izmantot šo alternatīvo atpiešanas metodu? Bērniņi viņu var izmantot jauno nulis vecuma, tātad, ja māmiņa lieto pirmpienu, tad arī bērniņš viņu uzņems. Bērniņam var no nulis vecuma dot. Un viņš mierīgāk guļ. Vēl otrs veids, kur transferfaktors ir, tas ir olis dzeltenums. Olis dzeltenumā, viņš ir arī tieši tādā pašā veidā iegūstams. Bet tās visas tehnoloģijas ir kompānija, kura ir patentējusi šīs tehnoloģijas arī certifikātus un produktiem, ir iegūsti. Kāpēc saslimšanas ir iespējams ārstēt. Tas ir tā ļoti īsti. Es droši vien, ka neesmu pastāstījis visu to, ko es gribēju, bet varbūt, kad ir kaut kādi jautājumi, kas attiecās šo vietu. Mājaslapta nav, es varu izglīt. Par šo es varu izlīt manas jautājumus atbilžu tās bukletiņas, kur var informāciju iegūt, bet kā jums teicu, tā ir specifiski, tā ir jauna zinātne, un tādēļ tā ir vēl labums, tā ir īstiem pietiks. Lai draudžu rāk, es varu Rīgā Ziedonim atstāt vairāk informāciju, mēs varam kaut kā. Alstāt, kur ir mājas, tā mājas lāpēja. Četri laipas komandā. Tur būs vispārējā informācija, kas angliski prasta, un var ieiet visās saitēs. Tas ir virs karīra, tas virs ir ļoti daudz ārstu zinātnieku konferences notikušas par šo transferu pašlaku. Un ārstu patiešām izmanto savās praksēs, lai ārstāt ļoti smagas saslimšanas un arī onkoloģijas. Jo ir divas cilvēku grupas, tā ir onkoloģija un tās ir grūtniecas, kurām iedrīk imunsistēmas stimulētu. Imunsistēmas stimulātoru
tagad ir elterokoks, zelta stīga, varbūt vēl kaut kas, bet šīm grupām nedrīkst viņu izmantot. Tas ir arī bieži, kad ir suīnas, imunas, ir šīs grupas, kuras mēs, kā viņas ir, mēs neko nevaram. Vēl kuriem un pārējiem uz kuriņi ir piemēroti, jo viņi dabīgais un tikai jāskatās, ir laiki, darbs un varējais. Tur dabīgais produkts arī pīrīm, kad ir jau no zinu būvējais tās, kas pārstiprina imunsistēmu arī visā rūpniecības laikā un pārējā, un viņš nekraucē, nemazonu, nemazonu, tas tāds saudzējušs variants ir. Jā, ir rodās arī kaut kādi jautājumi.